pilsētu un novada centru iedzīvotājiem zaoddarbības reģionā ir iespēja noslēgt līgumu un uzstādīt konteineru šķiroto atkritumu savākšanai. Klienti, kuriem mājās ir zaļais konteiners, priekš sadzīves atkritumiem, noslēdzot līgumu ar mūsu uzņēmumu, ir iespējams zao, ka uzstāda arī savā mājas pagalmā, tāpat kā daudz dzīvokļu mājās konteinerus priekš iepakojums savākšanas. Klienti var izvēlēties, uzstādīt tikai vienu no šķiroto atkritumu konteineriem vai abus, atkarībā no tā, kāda veida atkritums biežāk nākas izmest. Taču svarīgi ir saprast, kāda veida iepakojums, kurā konteinerā drīkstam ievietot. Ja mēs runājam par polimēriem, tad ļoti vienkārši. Četri vārdi – kasta, kanna, pudele un spainis. Tad tie ir dažāda veida pudeles, gan pārtikā, gan sadzīves ķīmijas pudeles. Tāpat arī lielās pudeles, kas ir, ko nepieņem depozīts. Protams, kad arī tās pārtikas pudeles, dzērienu pudeles, kuras mēs negribam nest uz depozītu, arī tās drīkst ievietot. Nav tā, ka, ja ir depozīts tagad, tad šeit viņas nedrīkst ievietot. Viņas visas tiks atšķirotas un tālāk nodotas uz pārstrādi. Pudeles nav jāmazgā, nav jāņem nost etiķetes vai korķi. Vienīgi, lai taupītu vietu, vēlams tās pirms ievietošanas konteinerā saplacināt. Nākošais veids mums ir kannas. Tātad, šeit gan mēs neprasam neko placināt, jo patiesībā, ko tu te varēsi saplacināt. Tad viss, ko mēs nosaucam par kannu ar okturīti, arī nav nekas jāmazgā. Tik izlējam ārā to šķidrumu, ievietojam konteinerā. Dažāda veida spaiņi. Pat teiktu, grīdas spainis, šašliku spainis, zapta spainīši. Te būtu lūgums tos biezumus izskalot. Vienreizīt nav jāmazgā arī cītīgi un riktīgi un ar visiem vākiem. Izskalojam spainīšus un arī varam ievietot konteinerā. Visu, ko varam nosaukt vārdu kaste, kārba, ne trauciņi, bet tieši kaste un kārba. Jo šie tie vienreiz lietojamie trauki, un salātu trauciņi, mēs jau nesakām kaste vai salātu kaste mums ir. Šie te gan būs liekami sadzīves atkrituma konteinerā, kas ir augļu trauciņi, salātu trauciņi, krējuma margarīnu trauciņi, šie te mazie visi, tie būs sadzīves atkrituma konteinerā ar zaļo vāku. Vēl konteinerā ar dzelteno vāku drīkst ievietot metālu, papīru un kā jaunums no šī gada māja ir dažādas trubas, visa veida plastmasas puķu pori un granulētais pluta plasts. Savukārt konteinerā ar melno vāku viss ir daudz vienkāršāk. Izdzeram savu dzērienu un ievietojam stīko konteinerā, burciņām ir jānoņem vāciņi. Tāpat tas pats, kas bija ar tiem spainīšiem, nav viņas jāmazgā, izkratam tos gurķus, to zapti ārā. Ja ir kaut kāds kečups palicis biezums, vienu reizīt var izskalot. Novietot konteinerus atkritumu šķirošanai pie savas privātmājas izvēlas aizvien vairāk iedzīvotāju. Piemēram, CS-nieks Kārlis stāsta, ka atkritumu šķirošana kļūst par pašsaprotamu lietu ikdienā un liels pūles neprasa. Tas vienkārši ir tik pašsaprotami. Tas nav tāpēc, ka mēs esam kaut kādi pedantiski vai vienkārši fanātiski atkritumu šķirotāji. Tas vienkārši notiek, tie ir dabīgi. Mums ir tā, ka mums ir viena tāda kartona kaste, mums ir darbnīca pat bloks, ja. Mums ir kartona kaste, mēs teiksim izplēvis un tos papīrus, kas ietiem ieglējos atkritumos, mēs viņus vienkārši sākotnēji sametam tajā kastē iekšā. Un kas ir lielāki kartoni, to mēs ieliekam konteinerī, un tam mēs skatāmies atkarībā pēc tās, cik mums pildās tas konteineris, ja, vai mēs to savu kastīti iztukšojam savā konteinerā vai vedam pēc tam uz pilsētas to laukumu. Jo mums ir gana daudz zālājs, kas jānokļauj, mēs savācam to zāli arī, un tagad ir ļoti labi, ka ir tas tiem eko atkritumiem, tur atsevišķi konteineri, kur ir zāli, nezāles un izvesti. Un tas vienkārši, tas process notiekās, tas ir pilnīgi dabīgi. Savukārt CS novada domas priekšsēdētājs akcentē, cik svarīgi un patiesībā izdevīgi ikvienai mājsaimniecībai ir šķirot atkritumus. Pēc mūsu rīcībā esošās informācijas apmēram 1/3 CS-nieku, 1/4 priekuliešu un tad vēl mazāk proporcija arī citu novada iedzīvotāju šķiro. Es domāju, ka ir vēl kur augt un tieši tāpēc aicinu ikvienu padomāt par to, izvērtēt, jo nākamajā gadā jau atkal dabas resursu nodoklis būs mazliet augstāks un tas ir veids un iespēja katram padomāt par savus mājsaimniecības gan maciņu, gan arī par savu teiksim, nospiedumu zemeslodes mūžā un vidas ilgspējā. Maciņam tas tik tiešām sanāk draudzīgāk, jo šķiroto atkritumu konteineru iztukšošana ir bez maksas. Un uzzināt, vai šāds pakalpojums ir pieejams tieši jūsu privātmājai, iespējams zao mājaslapā vai zvanot uz klientu apkalpošanas centru. Š
Šis lūk ir viens no 69 padomju laika okupācijas pieminekļiem, kuru paredzēts tuvākajā laikā nojaukt. Kā redzams, tas ir ieaudzis mežā, eglītēs, neviens šeit nav bijis un īpaši lielu interesi par šo vietu izrādījis. Un šodien notiek šīs piemiņas vietas 3D uzmērīšana. Pirms nojaukšanas 3D attēli top 25 padomju pieminekļiem. Pirmkārt, lai ērtāk būtu plānot to demontāžu, jo objekts atrodas ļoti nomaļus, būtiski zināt, cik jaudīgu tehniku turp sūtīt. Tāpat arī informācija par šiem objektiem nonāks Valsts kultūras aizsardzības inspekcijas arhīvos. Uzņēmuma pārstāvis, kurš veic skenēšanas darbus RTV stāsta, no padomju gados celtiem objektiem tieši Okupeles Rīgā bija vislabākajā stāvoklī. Pārējie viņiem nevienam nav vajadzīgi, viņiem jau tas ir tāds, nu, jā, kaut, tur, piemēram, tur kaut kādā lielpilsētās tās, kas ir no Rīgas projām, tur tāda pat Rēzekan, Lūdze, tur Daugavpils, protams, tur centrā, kas ir, jā, tā, tie ir sakopti, tur. Šo objektu, kas uzstādīts sarkanās armijas karavīram Kovaļovam, Valmieras novada pašvaldība apņēmusies demontēt līdz 15. novembrim. Pagaidām vēl rit atsevišķi saskaņošanas darbi ar kultūras iestādēm. Kovaļovs skaities, ka viņš ir pirmais iebraucis Valmierā savu tanku un atbrīvojis mūsu. Viņi ir pārabedīti, tāpat, es domāju, tas bija 86. 87. Gads, kad tika izveidots Valmierā memoriāls. Šeit viņi nav tikai atstāti, ir tā sakot, kapu plāksnīti un šitas obelisks. Lai nokļūtu līdz šai vietai, jāmēro aptuveni 2,5 km liels attālums pa Grambainu un Šauru meža ceļu. Kocēnu sporta skolas direktors RTV stāsta, ka kādreiz šeit garām vedusi orientēšanās trase, bet vēlāk šī vieta pavisam aizaugusi. Viņš ir viens no retajiem, kurš vispār zina, kur šis piemineklis atrodas. Kad man bija jāved florbolisti pārgājienā, nu, aizgājām garām. Un tad atkal nākošreiz mēs bija skrēji tādu grupiņu, ko mēs te skrējām cauri, un arī aizskrējām garām. Bet, nu, trešā piegājienā, tad mēs te tā vairāk zinājām, ka apmēram 20 metru attālumā no tās stīgas un ceļ, tad tomēr tā kā drusku paķemējām un atradām to vienu. Padomu gados obeliksa priekšā esot bijis bruģēts laukums un cilvēki šur pesti pat ar autobusiem. Pašlaik pašvaldība ir veikusi šī objekta dokumentēšanu un plāno tālākās darbības. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas rīcībā pašlaik nav skaidru aprēķinu, cik izmaksās visu likumā noteikto padomu režīmu slavinošo objektu nojaukšana. Likumā atrunāts, ka finansējums šim mērķim vienādā apmērā piešķirams kā valstī, tā pašvaldībā. Mārtiņš Jēkabsons, RTV. Lai gan Siguldas valsts ģimnāzijā pirms pāris gadiem noslēgušies rekonstrukcijas darbi, mācību klases ir moderni aprīkotas un skolēni uzrāda augstus mācību rezultātus, izglītības iestāde pašlaik tik un tā meklē pedagogus vairākos mācību priekšmetos. Šis ir viens no mūsu matemātikas kabinetiem, kurš šobrīd, diemžēl, gaida savu skolotāju. Kabinets šobrīd stāv tukšs, gaida savu komandas jauno kolēģi. Un, nu jā, diemžēl neesam nedz vienīgā skola Siguldā, kas ir šādā situācijā, nedz arī vienīgā skola Latvijā. Rudolfs Kalvāns, kā Latvijas izglītības iestāžu asociācijas vadītājs, RTV norāda, ka pilnībā nokomplektēts pedagogu kolektīvs pašlaik ir mazākumā Latvijas skolu. Un pat, ja tas ir izdevies, lielākoties tas ir krietni palielinot slodzes citiem pedagogiem. Direktoram samierinoties ar šo situāciju, viņš vienkārši iespējams šo vienu konkrēto X vakanci it kā nenopublicē, nu it kā viņam nevajag, bet īstenībā, ideālā pasaulē viņam vajag. Ogres centra pamatskolā pašlaik akūtākā vakance ir trešās klases audzinātājs. Lai bērniem nākamnedēļ notiktu mācības, procesu nāksies rūpīgi pārplānot. Esam varējuši ar saviem resursiem izlīdzināties, protams, lai varētu nodrošināt stundas un visas pārējās lietas, un arī ir piestiprināts audzinātājs, taču tas ir pagaidu risinājums. Tad, kad runa ir par sākumu skolas bērniem, kas ir maziņi, un jo sevišķi, ja tie ir pirmklasnieki, tad tas ir, man šķiet, katra skolas direktora ļoti sāpīgs jautājums.
Visgrūtāk skolās ir piesaistīt matemātikas, fizikas un īpaši jau ķīmijas skolotājs. Arī Mīsas pamatskolā Bauskas novadā vēl pērn ķīmiju pasniedza studente, kura nu izvēlējusies krietni ienesīgāku darbu. Nelielajā lauku skolā trūkst arī krievu valodas skolotāju un sociālo pedagogu. Direktore RTV norāda, laukos esot grūtāk sabalansēt pedagogas lodzes. Būtu risinājums tādā, varbūt novada kontekstā vai... ka varbūt šie speciālisti pa tām mazajām skolām vienā dienā brauc uz vienu skolu, otrā dienā brauc uz otru skolu. Izglītības un zinātnes ministrijā savukārt uzsver, ka vakanšu problēmu skolās vienā dienā neatrisināt, bet esot izstrādāts plāns, kā šo problēmu risināt. Manuprāt, šis izpeļņas princips skolotāja profesijā ir ārkārtīgi negatīvi ietekmējoši, proti tādēļ, ka viņš ir spiests vairāk uzņemties, lai vēl labāk nopelnīt, un savukārt tas ietekmē, protams, pārgurumu un arī šo te izdegšanas sindromu. Savukārt, Rudolfs Kalvāns vēl norāda, ka pedagogu trūkums skolās ir gadiem ielaista problēma. Tas ir zemais profesijas prestižs, atalgojums un nesabalansētās slodzes, kā arī steigā ieviestais jaunais mācības saturs, pienācīgi nenodrošinot mācību līdzekļus. Daudz vietas pedagogiem nāks saskarties arī ar uzstājīgu vecāku attieksmi. Lauri Jansone, Raivo Seralainens, RTV. Sijā VTU Valmiera informē, ka no 1. septembra atsāks kursēt Valmieras pilsētas 12. Maršruta autobusu. Tāpat gaidāmas izmaiņas arī reģionālās un vietējās nozīmes autobusu kustības sarakstos. Plašāka informācija vtuvalmiera.lv. Tojoties jaunajam mācību gadam, Sijā VTU Valmiera aicina vecākus pārrunāt ar bērniem drošības jautājumus, esot uz ceļu un sabiedriskajā transportā. Atgādinām, ka tā vispirms ir vecāka atbildība, lai bērns droši nokļūtu skolā un atpakaļ mājās. Plašāk aicinām lasīt mājaslapā vtuvalmiera.lv.